Igaunim Randar Kajo ar Lada 2-1-0-5, jeb Vaz 2-1-0-5. Pamatīgi pārbūvēts, protams, maz tur palicis no orģinālās Žiguļa. Bet kārtīgi šobrīd kaplē pa trase. Liels leņķis. Ļoti liels leņķis, varbūt pārliek liels leņķis atsevišķos brīžos, bet dūms ir labs un arī brauciens diezgan kvalitatīvs no Randar Kajo puses. So, looked like a fun run there by Randar Kajo from Estonia. Heavily modified, of course, car. But, yeah, looked good. Looked good in the cameras, looked good. I think also from the zone perspective, and yeah, nice run there.